Rendī, šovakar esam krasmā. Jo mierdēdzā fucking ir slapš, tāpēc mēs atraucam stīnu. Labi, ka transfotam ir lampiņa. Mēs nofilmēsim game of bike. Let's go. Davai. Davai. Uz kā strīk? Uz trīt. 1, 2, 3. My turn. Let's go. Ko taisīt? Es ar aizmugurēju ratu ap turien. Tad fake ipār. Es domāju, ka es šo izlaidīšu tā kā. Man jau tā galva griežās no tiem piperiem sajūtas kārtīgi un cik. Es taisīšu. Tā kā par pārteikumu Rendijam ir 4 spēkas, nevis viņam ir 3. Es taisīšu Opel Feeble, Opel Heart, pa Legend. I got you.